Londonā Eiropas dzejas festivālā noticis arī latviešu dzejas svinēšanas vakars, ko sadarbībā ar Eiropas festivālu organizē platforma Latvian Literature. Latviešu laikmetīgo dzeju pārstāvēja 4 latviešu dzejnieki. Vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Pašā Londonas centrā, Tēmsas dienvidkrastā, atrodas Nacionālā dzejas bibliotēka ar lielāko laikmetīgās dzejas kolekciju pasaulē. Prestižajās bibliotekas telpās regulāri notiek dažādi pasākumi un grāmatu atvēršanas svētki. Un uz latviešu dzejas svinēšanas vakaru visas vietas mājīgajā bibliotekas zālē bija laicīgi rezervējuši briti. Šādi pasākumi palīdz padziļināt izpratni par Latviju un par latviešu dzeju, jo tā ir iespēja satikt cilvēkus, kuri raksta tagad. Ja britu lasītājs grib lasīt eiropiešu dzeju, viņiem nākas lasīt dzejniekus, kuri rakstīja pagātnē. Šajos pasākumos ir iespējams satikt autorus, kuri raksta tieši šobrīd. Man ļoti patīk apmeklēt Eiropas dzejas festivālu dēļ visām šīm brīnišķīgajām valodām un idejām. Bet pats galvenais, ka Eiropas dzejas festivālā mēdz būt vairākas tiešām traks performances, kas ir teicams sadarbības rezultāts. Tās paver jaunus apvāršņus, vismaz man. Latviju pārstāvēja 4 dzejnieki uzstājoties ar savas dzejas lasījumiem gan atsevišķi, gan pāros kopā ar britu dzejniekiem. Šādai sadarbībai noteikumu nav, var ļaut vaļu fantāzijai. Mēs izdomājām, ka vajag pievērsties mūsu izcelsmei. Tādēļ nolēmām izmantot mūsu abu ģimeņu fotogrāfijas. Tās ir vecas fotogrāfijas, jo mums abām patīk tieši melnbaltās fotogrāfijas. Dzeja tika lasīta arī latviski. Pat ja bija kāds izbrīns, mani tas īsti netraucēja. Man patīk uzstāties, man bija prieks lasīt arī auditorijai, kas vārdu nozīmes netver. Un galu galā es arī nolasīju tulkojumu, lai būtu runāts vietējo valodā. Vakars noslēdzās ar jautriem Kārļa Vērdiņa skečiem par iepazīšanās mēģinājumiem angļu valodā, izsaucot vētrainus aplausus. Latviski rakstīta dzējā, angļu tulkojumā var uzrunāt arī jebkuru citu cilvēku. Vienkārši šādiem pasākumiem drīzāk jāizvēlas dzējs par kaut kādām universālām tēmām, kur nav ļoti smalki jāpārzina mūsu vēsturi vai kultūru, bet mēs varam runāt par to, kas ir svarīgi katram. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānija.